Sveicināti visiem! Es esmu Aneta Magone, augstākās izglītības zinātnes un inovāciju departamenta eksperte. Un šodien atkal tiekamies ministrijas projekta Zoom Dini ietvaros, lai sīkāk iepazītos ar zinātnieku aizraujošo profesiju un, kas zina, iespējams iedvesmotu jūs to izvēlēties kā savu nākotnes ceļu. Šodien esam uzaicinājuši uz mūsu sarunu Ilgu Gedrovicu, pārtikas produktu pētnieci, Latvijas Lauksaimniecības universitātes docenti un pārtikas tehnoloģijas fakultātes vadošo pētnieci. Labdien, Ilga! Sveiciens visiem! Prieks jūs satikt! Prieks jūs satikt arī, Dzen! Tad pirms turpinam ar mūsu sarunu, varbūt es sīki izstāstīšu par tehniskajām detaļām. Tātad esat aktīvi aicināti izmantot čata sadaļu, uzdodot savus jautājumus zinātniecei. Es tos skaļi nolasīšu, un pēcāk mūsu viešņi izvēlēsies labāko jautājumu, kur autors tiks apbalvots ar ministrijas pārsteiguma balviņu. Nu, tad varbūt sākam. Droši vien, ka būtu jāsāk ar to, kāpēc kāpuri circeņam sliekas kā nākotnes ēdienkarte? Kāpēc izvēlējāties šo pētniecības avotu? Jā, nu tāda lieta, ka es esmu cilvēks pašā būtībā, kurš grib darīt labas lietas, kā ik viens no mums, vai ne? Ik viens viņš vēlamies. Nu, lūk, un man ir tāda platforma kā zinātne. Tas nozīmē, tā ir tā vide, ar kuras palīdzības var komunicēt ar ārpasauli. Jo nav tā, ka tikai sēžu laboratorijā zinātnieki, bet viņiem ir tā iespēja iet pie sabiedrības, rādīt to, ko viņi ir izdarījuši. Un es tad, kā salīdzinoši jauns zinātnieks, skatījos, kas ir aktuāls mūsdienās. Nu, ko varētu izdarīt tā globāli, tikai lokāli savā universitātē, savā pilsētā, mūsu Latvijā. Un pēdējo gadu tēmas, top tēmas ir vidēji draudzīga ražošana, tad vegānā pārtika, tad mikroaļģes un tēma numur viens, tā kā tāda gaismiņa mirgo kaut kas ļoti neparasts mūsu latviešu acīm, ēdamie kukaiņi. Un šī brīdī es tā nedaudz aizdomājos, baigi neparastais piedāvājums. Un tad es domāju, nu es esmu Latvijā, mums ir pilnīgi citas ēšanas tradīcijas, nu kāda te ēdamie kukaiņi, mēs tā kā neēdam. Bet tas nu tomēr kā zinātniekam lika aizdomāties. Un tajā brīdī tad es sāku meklēt, es Latvijā un ko es no Latvijas skatu punkta varētu darīt šai sakarā. Nu un tad arī radās tā ideja par to manu pētniecības savotu, kas ir tieši Latvijas skatu punkta tā kā vairāk, un tieši tas, kas mums ir pieejams, un šī gadījumā tās ir sliekas. Un, protams, arī pārējie kukaiņi, bet vairāk fokus ir tieši izceļot mūsu Latviju, jo kā jau tas ir pats īpašākais. Tad ar to viss būtība arī sākās. Jā, un vai Latvijā tu esi vienīgā, kas nodarbojas ar slieku kāpuru un circeņu pētniecību? Nu, jāsaka tā, nu šī brīdī tieši uz ēdamo kukaiņu pētniecību es pagaidām tā, ka esmu, kā zinātniec, viena pati, bet kā par laimi, jaunie cilvēki ir drosmīgi un izrāda arī interesi, un, jo viņi arī tic tam, ka pasaulē ir jāmainās, ka mēs nevaram dzīvot tikai uz to tradicionālo. Un, teiksim, šī gadījumā man atsaucās maģistranti, kas arī nāk komandā un ir gatavi kaut ko tik neparastu pētīt. Un, faktiski, man ir vairāk tas akcents tā sadarbībā. Zinātnieks, students un uzņēmējs. Un tad mēs šī trīsvienībā arī pašlaik radām, jo pašlaik par to tiek intensīvi domāts. Un mūs, gan jāsaka, bremzē dažādi birokrātiski jautājumi, kas nav atrisināmi vienā dienā vai nedēļā vai pat gadā. Tas ir vairāk prasošs laiks, bet nu, man kā zinātniekam, kuram ir tik daudz jautājumu un tik daudz, kas jāanalizē, tas ir okei, okay, tas daru. Tāpēc vienkārši tas iet savu ceļu, bet katrā ziņā tā kompānija veidojas lūk šāda, ka no šīm trijām pusēm. Un tas arī tas labākais, un es uzskatu arī vislabāk to rezultātu mēs varētu arī iegūt beigās. Tas nozīmē, ka uzņēmēji jau izrāda interesi par taviem pētījumiem un ir gatavi sadarboties. Jā, nu, ziniet, es kā zinātnieks varu uzņēmējs dalīt divās daļās. Viena ir uzņēmēji tādi, kuri grib tulīt tepat un tulīt vajag ražot darām.
Nu, tādi man ir sadarbības partneri bijuši jau pietiekoši daudz, jo es esmu radījusi arī klasiskus produktus, kas ir no ierastām izēvielām, un kad mēs ļoti veikli esam pat gada laikā no laboratorijas, kur es visu tur mēru un lieku vēl tikai kopā, un kad pa to laiku jau uzņēmējs jau runā slēdz līgumus reālus ar, teiksim, ar tirdzniecības vietām, es vēl neesmu pabeigts, bet viņš jau tur sagatavojas, un respektīvi mēs jau nonākam diezgan veikli pie tā rezultāta, un otri uzņēmēji, kas tiešām ir tendēti uz to nākotni. Un tas, kas šī gadījumā manā situācijā attiecībā uz neparastajiem noboltumiem lavotiem, kas ir no kukaiņiem, ir tas patīkamākais scenārijs, jo te tiešām ir šis garais ceļš, ka laboratorijā izpētīt, tad atbildes tiem jautājumiem, kas saistīti ar drošību, galvenokārt drošību. Un tad tikai tas varbūt runa par tirdzniecību. Un patiesībā šis ir tas brīdis, ka es ar uzņēmējiem runāju, un tie uzņēmēji, kuriem nespiež tā lielā vēlme pelnīt tagad un vai rītdien, ka viņi ir gatavi gaidīt to laiku, kas, teiksim, manā gadījumā, ja es runāju tikai par sliekām, tad tas paņems nu, pāris gadus, tā ka tas birokrātiskais ceļš būs pilnīgi beziets. Un, ja runāju par kukaiņiem, nu, arī tad vēl vismaz gads patiesībā vairāk bišķiņ pat vajadzīgs, lai tas izdarīt. Bet tas process ir pietiekoši apjomīgs, ka uzņēmējs to pieņem, un tas ir forši, ka man atkal kā zinātniekam, ir pirmkārt stimuls, ka es zinu, ka tas, ko es daru, ir kādam vajadzīgs, šī gadījumā uzņēmējiem, kurš gatavs pēc tam piedāvāt sabiedrību, un otrkārt, ka viņam tas nespiež, ka viņam vajag finansiāli pelnīt uzreiz, un tad arī līdz ar to mēs varam sadarboties, un jā, un tiešām es priecīgi, ka uzņēmēji izrāda interesi, un tiesnībā ir gan ar kukaiņiem, gan ar vidē draudzīgu produktu ražošanu, ar vegāniskiem produktiem, pašlaik arī kā reizes uz procesā, ka top kaut kas tāds savādāks, neparastāks, kas tiešām ir vairāk uz nākotni vērsts, un tie produkti visticamāk būs vēl negluži šogad vai arī uzreiz nākošgad tirdzniecības vietās, jo tas paņem zinām laiku vēl. Tieši runājot par pārtikas drošību, čatā Keita uzdod jautājumu, vai ēdot kukaiņus var rasties alerģiskas reakcijas, ja tās rodas, kā tās izspaužas, vai jūs to esat izpētījusi? Nu, būtībā, ja mēs skatāmies, pārtikas likumdošanā ir 11 alergēni, un viens no tiem klāt nākošajiem alergēniem skatīsies arī, ka būs no kukaiņiem, jo viņiem potenciāli ir vairākas šīs te īpašības, kas var izraisīt šīs alerģiskās reakcijas. Un, teiksim, tā ka pilnībā Eiropas Savienībā būs sagatavotas šīs te vadlīnijas par produktu ražošanu no ēdamiem kukaiņiem, tad šis būs obligātais punkts, kur noteikti iekļaus, ka obligāta nosacījums būs marķēt produktus, uz kuriem attēlo potenciālu alerģisku reakciju, iespējams, gūt no šāda veida produktiem. Jo nu, viņiem ir šīs vēl daudzas neizpētītās lietas un jautājumi un aspekti, kas saistīti tieši ar šī organisma reakcijām uz šāda veida produktu lietojumu. Un tas ir tas zinātnes jautājums, uz ko vēl jāstrādā diezgan daudz, lai varētu atbildēt, kas par lietu. Jā, un faktiski īsta atbilde, jā, tas ir potenciālais alergēns. Uh-huh. Un vēlreiz atgādināšu, rosināšu visus skolēnus droši uzdot jautājumu čatā, jo ātrāk jūs to darīsiet, jo lielāka iespēja, ka pagūsim uz to atbildēt, un arī, kad saņemsiet balvu, iespējams, tas būs labākais jautājums mūsu zinātnieces prāt šodien. Un tad varbūt varam sīkāk parunāt par to, kas tad ir vērtīgs tajās sliekās, vai tās ir tikai olbaltumvielu avots, vai arī tur ir vēl kaut kādi cilvēkam nepieciešami mikroelementi, piemēram. Es parādīšu uzreiz mums mazu paraudziņu. Kā jūs domājat, kas tāds ir? Nu, man izskatās pēc frīka kartupeļiem, vai pēc... Mani jaunieši teiktu, ka tas ir man pašai bērni, ka tas esot roltonam kaut kas ļoti līdzīgs. Potenciāli roltona veselīgā versija varētu būt. Patiesībā šīs ir kaltētas sliekas no Lamanas laboratorijas paķertas līdz vienkārši, lai parādītu, kā tas izskatās. Viņas vizuāli izskatās, ka tādi mazi makaroni izkaltēti. Bet, ja runājam par to uzturvērtību, ar roltonu nevar salīdzināt, jo šeit ir pilnīgi koncentrāts ar olbaltumvielām. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, šķiedrvielas, šķiedrvielu avots. Treškārt, tas, kas ir nepieciešams tieši no mikroelementiem, pirmkārt dzēles, kalcijas, kālijas, magnijas. Nu, es saku, to visu jūs noteikti rotoni nevarat atrast, bet būtībā tā galvenā doma, ka sliekas, šī gadījumā, nu, arī kaltētas, bet faktiski kāda veida apstrādāt gan sliekas, gan arī cita kukaiņa, kas viņos ir vērtīgais, ka pamatā visi šie produktiņi satur visas neaizstājumās amirskābes, tas pašas, kas ir gaļā. Un tā jau ir tā galvenā doma, ka mūsu uzturā ir jāsamazina
gaļas klasiskās patēriņš, kas, nu, būtībā, noteikti esat dzirdējuši to negatīvo ietekmi, kas rodas iegūstot gaļu uz vidi, uz resursu patēriņu, un tāpēc arī nāk iekšā šīs alternatīvas, kas ir, nu, teiksim, šī gadījumā no kukaiņiem, no sliekām, un, jo viņām patēriņš uz resursiem ir, nu, atkarībā kāda, teiksim, skatāmies, teiksim, ja tas ir ūdens vai tas ir zemes patēriņš, nu, reizes vismaz 10 mazāk nepieciešams, bet uzturvielu šis iegūms savukārt ir vairāk kārt augstāks nekā, teiksim, ierastēm. Ja rautām vispār, tas nav salīdzināms patiesībā. Nu, un tā ir tā galvenā vērtība, kāpēc tas kaut kas tāds tiek pozicionēts un kāpēc tā ir top tēma, jo, nu, teiksim, es teikšu, jo, nu, vismaz pēdējos 7 gadus, tas, teiksim, jo es izrādīju savu interesi par šādu tēmu tikai 2016. Gadā, bet jau no 2013. Gada, faktiski, teiksim tā, ka gandrīz 10 gadus atpakaļ jau Pasaules veselības organizācija sāka sist trauksmes zvanu, paklau, mums kaut kas ir jāmaina, jo ir tiešām samiela šīs problēmas ar vidi, ar resursu patēriņu, un to, ko mēs pašlaik darām ar ierastajām lietām, attiecībā uz olotmielām, mums ir jāmaina steidzīgi. Nu, un tad tas arī tas ir tas risinājums, tā atbild būtu. Nu, tas nozīmē, ka visu to maisu ar sliekām nevajadzētu apēst vienā reizē, ja? Nē, tas noteikti ir koncentrāts, tieši tā. Mums tieši čatā, Nurlana. Jā, un, tiksim, ja mēs ēdam gaļu, 100 gramu gaļas gabaliņš, tas apmēram, nu, 20 gramu, 100 gramos robaltumvielas. Teiksim, nu, šī te gadījumā šis ir, te, nu, teiksim, nu, nezinu, te kaut kādi, nu, 30 grami varētu būt, redzat, kāds milzīgs, bet šī gadījumā, bet ja runā par olbaltumielām, tad 100 gramos, teiksim, kaltētu kukaiņu vai teiksim, konkrēti šoreiz slieku, vairāk kā 70 grami olbaltumiela. Tas ir, nu, milzīga atšķirība. Un vienkārši stāsts par to, ka olbaltumvielas, arī tās, kas mums dod sātu, viņas ir, ja uzņemot pietiek nelielā daudzumā, teiksim, šo koncentrātu, mēs jau ātrāk gūstam šo te sātu, nekā ēdot kaut kādus ogļhidrātus, kurus attiecīgi mums vajadzētu krietni lielāku daudzumu. Un ja ņem vēl vairāk, ka te ir tik ļoti liels saturs arī ar šķiedrvielām, tad ar šo koncentrātu pavisam nedaudz vajag, lai mēs gūtu sātu, un tajā pašā laikā uzņemt arī šīs visas nepieciešamās svarīgās uzturvielas, kas, ko ar to es domāju, tieši olbaltumvielas un dažādus mikroelementus un makroelementus. Jā, jūs tieši atbildējāt uz Nurlanas jautājumu, cik daudz kukaiņus var apēst. Tad nākošais, protams, jautājums mums ir par to. Maz piemēru, man nekur ir maziņš piemērs, nekur, teiksim, no Taizemes. Nekur, redzat, viņi tirgot, teiksim, izskatās ar paciņu kā čipsīšiem. Reāli te iekšā ir 15 grami, tikai 15 grami. Un, šis ir, un šī tāda uzkoda, respektīvi, ja to čipšu paku gan izēst par gandrīz visu, tad šis ir, faktiski, te ir 56 grami olbaltumvielu šī 100 gramos, ar šo paciņu pilnībā pietiek, lai remdinātu uz savu izsalkumu, jo viņš ir tāds, kas dod sātu, un vienkārši, ja tā būtu tikpat liela paka, kā mums ierastie čipši, to vienkārši fiziski nevarētu apēst, un pēc tam viņi nebūtu baudām, jo visforšākie čipši, kā mēs zinām, ir tādi, kurus atver, un viņi ir kraukšķīgi, un tikko tādi foršiņi. Un tāpēc tas ir tas klasiskais, teiksim, Āzijas valstīs nopērkuma produkts, kādās nelielās pakās, šis patiesībā ir vēl liels, un ir šodos maziņāks. Nekur. Nē, faktiski viņi visi ir 15 gramos. Tas tas optimālais tāds lielums, lai varētu, kā saka, gūt baudījumu un reizē arī sātu no šīs te uzkodas, kas nāk no kukaiņiem, kāpuriem, dažādiem tālu, tā kā piemēram. Jeļena tieši jautā, kādos pārtikas produktos slieks var izmantot. Cik man zināms, jūs esat cepusi gan mafinus, gan maizi. Jā, teiksim, tikko pats jaunākais izdevums no IPIF, tas, kas ir tieši Eiropā rūpējās par informācijas apmaiņu saistībā ar kukaiņu patēriņu, un tur tieši ir viena sadaļa, kur galvenokārt izmanto kukaiņu produktus. Šī gadījumā, nu, cilvēkiem lielākoties viņi ir pieņemami kaltētā formātā, tā iemesla pēc, ka viņus izkaltē un samaļ miltos, un, teiksim, kā mans piemērs, kur redzat, teiksim, te ir slieciņa, ja? Es cerams, ka var redzēt, ka viņi šī kolbiņā. Un tad es to slieciņu vienkārši samaļu, un viņi izskatās kā tāds pulverītis, izskatās kā pilngrauda pulverītis. Un tad cilvēks šitādā izskatā viņu labāk pieņem, teiksim, nevis, ja viņš ierauga tur to, teiksim, to kukainīt ar visām atsteņām, radziņiem un spārniņiem, vai, teiksim, manā gadījumā slieku tur ar visām šīm, visām tām rieviņām, tas patērētājiem izraisa tādu kā pretreakciju. Un tā, ka viņš darā miltiņos, viņu ļoti labi var integrēt dažādos produktos. Man, teiksim, arī piemērs, ka bija Nīderlandē uz pētījumiem, vai kur makaroniņi. Nu, izskatās kā pilngrauda makaroniņi, bet patiesībā tie ir šī gadījumā no miltu mēlmuļiem, kur ražots ir.
vai teiksim, citi produkti, reku batoniņi man te paņemt, vai reku plašas šokolādītes, dažādi varianti. Bet tā galvenā doma tie ir no zinātniskā viedokļa, drošības aspekts. Pašlaikā pirmais piedāvājums ir tieši šos pulvera veida izēvielu izmantot produktos, kas nesatur augstu saturu ar mitrumu. Tieši tā, teiksim, ja viņš ir miltu formātā, viņam nav tas augstais mitruma saturs, kas potenciāli varētu veicināt kaut kādu bojāšanu šīta produktā. Un šādā veidā viņi visvieglāk ir adaptēt tieši tādus produktus. Nu, tas ir tas populārākais, dažādi miltu izstrādājumi, tieši tie batoniņi un nu, faktiski, kur iet tāda sausa izēviela, kā respektīvi klasiskā izēviela, kas ir milti vai pulvera veida. Tur patiesībā viņi visur var arī izmantot. Teiksim, nu, tā, ka labi, varbūt putras, man tā vienkārši, kas nāk prātā, nu, virkni dažādu produktu. Bet, teiksim, ja runām, teiksim, ko tikko, kā saka, svaigu, nu, teiksim, tur kukainu noķert un uzreiz, kā saka, lieka mutē, nu, tas nav tas prātīgais. To galīgi zinātne neatbalsta un nepraktizē un nevienam arī pagaidām neiesaka, jo šis vēl galīgi nav pētīts aspekts. Un tāpēc šī gadījumā šis ceļš kaltēt un izveidot pulveri, kas izskatās, kā vilgraudu milti, bet patiesībā uzturvielām bagāts koncentrāts, pievienot jau varbūt ierastiem produktiem, daļēji aizstājot, teiksim, tur atkarībā no produktu veida varētu būt nu, no 10 līdz 30%, nu, vairāk tā, ka ne, tad izmainās ļoti būtiski šīs fizikālās īpašības produktam. Nu, tas ir tas optimālais. Tā galvenā atbilde par šo. Jā, un droši vien jūs arī vislabāk varēsiet raksturot, kā tad garšo šie produkti. Jā, nu, ja runām tieši par sliekam. Varbūt līdzinās pēc garšas. Jā, nu, ļoti dažādi atkarībā, teiksim, no kukaiņu veida. Jūs noteikti esat varbūt arī dzirdējuši, ka tie kukaiņi, ko mēs varētu lietot potenciāli pārtikā, ir apmēram 2000 veidi, nu ļoti plašs klāsts. Populārākie, nu, šī gadījumā tie, kas pašlaik ir nonākuši jau vistuvāk, nu, tam birokrātiskam ceļam, ka viņi jau tiks atļauti pie mums Eiropā lietot, teiksim, tie circeņi vai miltu melnuļi. Viņiem tā garša ir tāda, ko mēs varam atrast jau savu pazīstamās garšās. Nu, teiksim, kas, pirmais, kas asociācija, tā, ka viņi ir izkaltēti, ka viņi atgādina kaut kādas sēkliņas vai riekstus, vai tās pašas čipšu uzkodas. Nu, teiksim, bet tā kā man, teiksim, ir bijusi iespēja braukt pētījumus veikt uz Āzijas valstīm, šī gadījumā es braucu uz Taizemi vai uz Ķīnu, un tur vienkārši uz ielas sejot street foodā un nopērkot šos tik kukaiņus un pagaršot ne tikai šos, tos, ko mēs tā kā tuvojamies, kur apstiprinās, un, teiksim, runa par kaut kādām vabolēm vai vienkārši virkni visādāk, teiksim, vai skudrām, ko es esmu maiņinājusi, tad tur garšu dažādība parādās diezgan plaša, tur varbūt viņi tiešām pēc svaigi skābas skudriņas pieņemsim garšo vai teiksim, man atgādina vabols, man atgādina, kuram tur izēja to pildīmu, un, teiksim, kaut kādu olu kulteni atgādina. Būtībā tas spektrs īstenībā ir ļoti plašs, un te pavērās nu, milzīgs kulinārais, sensorais baudījums, ko var gūt, izmantojot par pamatu ēdienu gatavošanā dažādus kukaiņus, jo garšas bagātība ir vienkārši fantastiska, jo tas nav salīdzināms ar mūsu ierastiem obaltumiem lavotiem, kas ir no, teiksim, no gaļas vai teiksim, nu, labi, vai piena produktiem. Viņš salīdzinoši ir ļoti maziņš, bet kukaiņu klāsts ir ļoti, un šīs te visas niedzas, un viņam dažādā šī te miedarbība, nu, tas ir vienkārši abrīnojami. Un tagad nākotnē mums ir gaidāms nu, fantastisks sensorais baudījums patiesībā. Nu, tad mēs jau gaidām, kad varēsim nogaršot. Varbūt varat prognozēt, kad šie produkti varētu nonākt Latvijas tirgu? Nu, Latvijas tirgus ir tāda lieta, ka pagaidām tiek kaut kas ievests no tām valstīm, kur ir atļauts kaut ko tādu ražot. Un teiksim, nu, ir jau arī šobrīd skatos aktīvi puiši, kas kaut ko tādu izdomājuši darīt, un viņiem galvenokārt ir piedāvājumi arī, kā paraugs, ir šie te saucamie cipcenīši, nu, kriketiņi vai ne, kaltētā veidā, kuriem tu pieliek dažādas garšiņas klāt, kas mums ir Eiropa pazīstamākās kaut kādas grilu garšies, un tādā vietā lietu, un tad var tikpat labi iepakot, kā teiksim, šādās mazās paceņās, un tad attiecīgi tirgot. Bet tas ir šī pirmajā brīdī, kad cilvēki tiek iepazīstināti ar tāda veida pārtiku. Tad tas ir vairāk tāds kā pārsteigums. O, interesanti, o, jāpagaršo. Bet es kā zinātnieks, un faktiski šī aktualitāte par ēdamiem kukaiņiem ir nākusi no tā aspekta, ka mums ir nepieciešams aizvietot mūsu ierastos gaļas produktus, teiksim, runājot par kaut kādu kotleti vai karbonādi, vai, nu, spētīgi to, ko mēs lietojam tā kā ikdienā,
aizstāt ar šiem te kukaiņiem. Un tas nozīmē, ka tas nav tikai ka tāds snacks, bet tiešām, ka nu, mēs uzņemam kaut kādu produktu X, nezinu, vai tas būs kaut kāda miniatūra gaļas kukaiņu bumbiņa, kas nav tā lielā kotletīte. Un, jo jādomā tieši par šīm problēmu risināšanām, kas attiecās no klasiskās gaļas ražošanas. Un šis mirklis diezgan strauji mums tuvojās. Tas varētu būt jau tuvāko, nu, es domāju, ka tuvāko jau pāris gadu laikā jau mēs diezgan regulāri sastapsim mūsu lielveikalos saldēšanas nodaļā, tur, kur saldētavas ir, varbūt, saldētas kukaiņas, tas, kā tas ir klasiski kaut kādās Āzijas valstīs, kad tā šodien mēs gribēju uzfritēt šos savus ierastos circenīšus tempuras mīklā, un tad es aizēju nopērku viņus saldētus, un tad šodien viņus forši nofritēju un kopā ar zaļumiem garšīgi pāēdu. Vai arī, teiksim, varētu būt tikpat labi arī kaut kāda jau pusfabrikāta veidā, teiksim, tas, ka šobrīd nāk pozicionēts kaut kādas šīstam burger kotletītes vai fake desiņas, nu, tas viss ļoti strauji jau ienāk, tagad faktiski tā ir piedāvājums vairāk veģetāriešiem, kas nāk, ir gan foršas, gan ne tik foršas versijas, kā es tas pavēroju tirgu, bet tas nāksies vien vairāk, bet to visu šobrīd bremzē Eiropas likumdošana, kura vēl nav līdz galam definējis šīs te vadlīnijas, jo lai viņas definētu, ir milzums, daudz jautājumu no zinātnes aspekta jāatbild, un, teiksim, arī es esmu tikai tādu mazu kripatiņu aizķērus, kas attiecās uz sliekām, bet mani pārējie kolēģi, kas darbojās un tos jau kaut kādus gadus 5 vai 7 iepriekš, arī tad viņi ir atbildējuši tikai par šīm te divām sugām, kuras pirmās potenciāli tiks atļautas, tas ir tie milti melnuļi, kur viņi kā izskatums parādīja šie te zeltenie tādi kāpuriņi. Vai otrs ir šie te kriketiņi, kas ir, ja, nu, tie circeniši. Šīs te pirmās divas sugas, viņas ir visvairāk pētītas. Es runāju par pārtiku, protams, es nerunāju par dzīvnieku barību, tur bišķiņ nāk tad vēl citas klāt. Un tikai tad, kad tiek atbildēt uz šiem daudzajiem jautājumiem, kas attiecās uz drošību, uz lietojumu, tikai tad viņām tiek piešķirta šī atļauja, un kad vēl atļauja nav piešķirta, tāpēc ka vēl ir virkni dažādu jautājumu. Un es ar savām sliekām gribu startēt, un to, ko es, protams, arī vēlos, kā zināt, teiks, sasniegt, arī man ir milzu daudz darba, un tāpēc jauni cilvēki, tā ir tā cerība, kas nāks komandā un kas atbildēs, teiksim, ko tu vienkārši piemērs, es saku, kas notiek, ka, teiksim, kā ietekmē lieku kvalitāti, ja mēs viņus barojam, pieņemsim, ar tiem burkāniem, kas lielveiklā ir savītuši, un viņus grasās mēs laukā, un atkal veidot šo te vides problēmas ar izniekoto pārtiku. Kā tad, kas tad notiek? Tikai viens radītais, baroju ar burkāniem. Ok, tagad cits jautājums. Saku, man interesē, kas notiek, ja kā viņam tā kvalita izmainās, piemēram, tu tādā gada laikā, tagad pavasarī, un kā, teiksim, rudenī. Būtībā šie daudzie faktori, viņi visi ietekmētu kvalitātu un rezultātu, un uz tiem visiem atbildēt ir nepieciešams, teiksim, tur ir tieši tie aspekti, tīri kvalitatīvi radītāji no uzturvielām, un pusotras no drošībām, kas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Un tad, nu, tāpēc arī ir, saku, uzrunāt tieši jaunie cilvēki, kas ir, domā, atvērtāk un drosmīgāk nekā jau varbūt mani kolēģi zinātnieki, kas jau krietni laiku darbojas šī klasiskajā pārtikas zinātnē un kas varbūt, ir, varbūt nav tā gluži vēl gatavi tik ļoti strauji mainīt savējo fokusu. Un tāpēc, jā, aicināt jaunie cilvēki. Nu, cerams, kādu jauno cilvēku šodien arī iedvesmosim. Varbūt cerams. Pirms turpinam ar tādiem nopietnākiem jautājumiem no čata. Atgriezīsimies pie pašiem pamatiem. Kur tad jūs vispār iegūstat savus pētniecības objektus? Minējāt, ka gluži parastus jēlus lieku no kompostu kaudzes nevajadzētu ēst. Jā, tieši tā, jo lai varētu lietot pārtikā kukaiņu kāpurus, ir virkni dažādu nosacījumu. Un, teiksim, ja runā arī par sliekām, šī gadījumā ir runa par slieku audzēšanu kontrolētos apstākļos viennozīmīgi. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies kādā vidē, ar kādu pārtiku, kontrolējam visu šos vides rādītājus, lai nebūtu potenciāli iespēja būt kaut kādus nu, bīstamības, kas attiecās nezinu, uz baktērijām, uz kaut kādām saindēšanās. Šie aspekti būtībā, nu, arī manā gadījumā, šīs sliekas, viņas tiek speciāli audzētas, kontrolētos apstākļos un barotas ar augu valsts izcelsmes barības vielām. Te nav runa par kompostu kaudzi, kurā ir samas da jebkas, un ja nedod dievs vēl kaut kādi, teiksim, dzīvnieku, nu, teiksim, izdalītiem šo te blakus produkti, tas pārtikai noteikti nav pieļaujams. Un, teiksim, šī gadījumā man arī šie pētījumi pašlaik ļoti nelielos daudzumos, tāpēc, ka, nu, tas nav tik vienkārši, lai es varu atbildēt uz vienu faktoru ietekmi, man ir nepieciešami šie te vairāki atkārtojumi un šo te dzīvnieciņu, kas ir, nu, šī gadījumā sliekas, daudzums ir
pietiekoši liels, un tad, tāpēc tas viss arī notiek tik lēni. Tas nenotiek tā, kā ierastais, un tāpēc arī tas viss paņem to laiku, ko tas paņem, un tāpēc arī mēs gaidām vēl, lai tas būtu, kā saka, birokrātiski izdarīts, pēc kaut kā zināma laika tas būs tikai iespējams, jo zinātnē tas nenotiek tik ātri. Jā, Rendijs jautā, vai kukaiņu produktu tirdzniecības ceļš gan tagadnē, gan nākotnē var ietekmēt ekosistēmas ekonomikas pamatattīstību valstī? Kā arī vai šo gatavo kukaiņu eksperimentēšanas gaita pozitīvi vai negatīvi ietekmē zinātnes gada budžetu? Par zinātnes gada budžetu noteikti tur tā kā, kā saka, nevar tā atbildēt, bet ja runājam par ekonomiku, tas jau ir tas virsmērķis, kāpēc tas viss tiek aktualizēts. Šī brīdī, tiksim, tikpat labi Marka Posta izgudrotais 2013. Gadā no cilmas šūnām veidotais burgers, kas ir laboratorija audzētā gaļa, viņa izmaksas ir nu, vienkārši fantastiskas, nu, neadekvātas, ja salīdzinām ar kaut kādu tirgu esošo burgeru. Bet tas ir tikai tāpēc, ka tas ir tajā brīdī tikko, kā saka, eksperimentos iegūts un tas resursu ieguldījums bijis milzīgs. Bet, protams, kā jebkura lieta sākumā, kas notiek laboratorijā, viņa sanāk ļoti dārga, jo viņa ir domāta tikai šim konkrētajam pētījumam un tie resursi fokusēti uz to brīdi un viņa nav salīdzināma ar šo reālo ražošanu, kas pēc tam tiek aktualizēta tālāk nākotnē. Jo, tiksim, arī man šī gadījumā, ja mēs skatāmies tikai uz maniem pētījumiem, uz tieši uz liekam, sanāk, viņa nav salīdzināma ar ierasto gaļu, tāpēc, ka tās izmaksas viņas radikāli atšķirās. Viņas, protams, sanāk šī brīdī krietni augstas. Bet tad, kad tā tehnoloģija ir pilnībā atstrādāta laboratorijā, viņu var skēlot, respektīvi, viņu var pavairot atbilstoši ražošanai, pielāgojot visu šos te aspektus, kas ir nepieciešami priekš ražošanas. Un tad jau tā situācija krietni mainās, un tad viņa paliek rentabla un izdevīga. Un tā doma jau arī tāda ir, ka mēs vēlamies šos resursus, kas ar katru brīdi mums samazinās, šī gadījumā ir runa par saldūdens, dzeramo ūdeni, kas jau tiek ņemts no gruntūdeņiem, par zemes patēriņu, par šo barību, kas ir, teiksim, no, tiek iegūta. Lai tie visi aspekti, tā slodze tiek ņemta nost, lai varētu ražot lētāk, izdevīgāk. Bet, sakot, sākums vienalga būs laboratorijā, kas pirmā rītī ir neadekvāti dārgs, bet pēc tam tas tiek, kā saka, izmainīts. Un jāskatās arī bišķiņ plašāk. Nevar pateikt tā, teiksim, es paskatījos, cik maksā taizmē šī te paciņa. Un skatoties, au, 2 eiro, baigi dārgi par 15 gramiem. Bet te jau jāskatās visi pārējie faktori. Kādā veidā tika šis iegūts, cik viņam daudz, cik resursi patērēt. Un cik tik patērēt, lai iegūtu, teiksim, tos 15 gramus gaļas. Nu, te ļoti spilts piemērs nāk par dzeramā ūdens patēriņu. Liekas, ka, nu, kā var būt, teiksim, lai viens sažot 1 kilogramu gaļas, ir nepieciešami apmēram 2000 litri ūdens. Liekas, kā, dzīvnieks tik daudz neiztērē, neizdara. Bet tur jāņem vērā arī visi tie aspekti, kad, lai paprotu šo te dzīvnieku, kurš izaug. Cik nepieciešams viņam dot barību, kuras audzēšana arī tiek tērēt šis te ūdens. Un tad jau sasumējas diezgan apaļa šī te summiņa, un tās izmaksas nemaz nav tik lētas. Respektīvi, skatoties globālāk, tad šī kukaiņu audzēšana un lietošana ekonomiski sanāk izdevīgāka. Un par to arī stāsts ir, kāpēc tas tiek aktualizēts. Un šajā sakarībā tieši Andrejs jautā, kā jūs domājat, vai nākotnē pārtikas trūkuma dēļ kukaiņi, kāpurs, liekas un spirulīna, kā arī citi organismi varēs pilnvērtīgi aizvietot parastus ēdienus, ko šobrīd ikdienā lietojam? Viennozīmīgi, tas tā arī būs. Un, teiksim, tādu bioloģiski audzētu gaļiņu, kur teliņš ir staigājis pa pļaviņu, plūces, zaļu skaistu zālītu un bez stresa audzes, tas būs tikai nu, vienai mazai sauiņai zemeslodes iedzīvotāju pieejams, tā būs kā tāda ekstra, ko cilvēks varēs nobaudīt, kas mums, teiksim, šodien aizējot uz veikalu, mēs varam arī jeb kurš nopirkt, okei, nedaudz dārgāk šī gaļiņa būs, bet mēs varam tagad nopirkt. Nākotnē tas noteikti tā vairs nebūs, tāpēc, ka
nu, šis jautājums tiks risināts tādā veidā, ka tiks attīstīta visticamāk šī cilmes šūnu gaļas iegūšanas process, ka tā būs mūsu ikdiena, ka mēs tādu gaļu vairāk lietosim viennozīmīgi savā uzturā. Noteikti kā daļa aizstāst arī šie te kukaiņi un kāpuri, kas nodrošinās mums virkni šīs te uzturvielas, kurus var iespējams audēt šī vertikālajā lauksaimniecībā, un tādā gadījumā šie resursi arī tiek ekonomēti. Būtībā tas, kas mums šobrīd liekas neparasts, pēc kādiem gadiem 5, nu maksimums 10, tā būs mūsu norma un ikdiena, un no to vienkārši mums ir jārēķinās, ka mēs mainīsim savas ēšanas tradīcijas, uzskatus, paradumus. Vienkārši, nu, pasauli ļoti būtiski mainās, un tas nav tikai tāpēc, ka kāds no mums to grib, bet to mums spiež apkārtējā vide, apkārt mums notiekošais. Un vienkārši to ir svarīgi jau saprast tagad, un arī saprast to, ka tas nav arī tik negatīvi jāvērtē, tāpēc, ka arī tagad ikdienā lietojot šos produktus, ko mēs ikdienā lietojam, tiksim, un jaunieši, bet man nāk prātā, jums noteikti patīk šokolāde, es zinu, manas meitas arī labprāt šokolāde, bet vai jūs zināt, tiksim, šokolādei, nu, ko te paņemot, vienkārši 100 gramos šokolādes ir apmēram 90 gramu kukaiņu dažādas atliekas. Ja viņi paliek zem mikroskopu, tas ir amerikāņu pētījums. Vienkārši speciāli paskatījos, man ir piezīmēts, ir jauniešu produkts iecienīs. Tiksim, labi, tur varētu runāt par dārziņiem, par kafiju, par gašēlu, UTT. Viņi visi jau saturušos tie kukaiņus, un mēs jau viņus tā kā lietojam. Bet tas labākais scenārijs. Bet ja mēs skatāmies tos produktus, kas mums ikdienā varbūt kaut kādi, nu, gaļas izstrādājumi, viņu sastāvs nebūtu nav tik laimojošs. Un ja mēs zinātu skaidri, ka tas iegūts no kukaiņiem, un zinot, kāda tehnoloģija, kas ir droša un apstiprināta, tad tas nav tik traģiski, kā varbūt pirmā brīdī mums tas liekas, jo vienkārši, es saprotu, mums ir šīs tradīcijas, mums ir mācīts, ka, nu, kukaiņi, tas ir kaut kas tāds, nu, nepatīkams, kas kaut ko, varbūt, negatīvi tur dara mūsu dzīvēs, un, teiksim, ābols ar kukaiņu, viņš bojā ābolu, bet patiesībā ir arī citi šie stāsti par kukaiņiem, kas daudz pozitīvu mums dot. Vienkārši, te viss, jāsaka, mainās, vienkārši pēc būtības mums šie aizspriedumi pret kukaiņiem, kas mums varbūt ir vēsturiski no tradīcijiem ielikti, viņi ir jāmaina, un faktiski visa pasaule šobrīd mainās, un vienkārši būt atvērtiem un pieņemošiem un skatīties realistiski uz to situāciju un saprast, ka nav nemazam tik traki, kā varbūt sākumā liekas. Un es kāds, ka teiks, vispirms pagaršojiet, un tad pēc tam sakiet, vai biešām bija tik ne tik forši, bet īstenībā varbūt, ka ir tīri garšīgi, kad šī šokolāde, kas ir ar kukainīti vai šis batoniņš, ir okei, mierīgi, un teiksim, arī gatavojot, ko... jā. Nu, es domāju, ka jūs mūs jau pārliecinājāt, jo, piemēram, es jau nevaru sagaidīt, kad es varēšu kaut ko no tā pagaršot. Tāpat Rendijs droši vien arī, un viņš mums čatā uzdod jautājumu. Vai šādu uzkodu ietekmēs veselīgāka Eiropas Savienības iedzīvotāju pamatuzturu? Es domāju, ka jā, tešanī gadījumā ir stāsts par to, ka klasiskās, nu, jūnā par klasiskās gaļas lietojumu, te ir blakus uzreiz otra šīta problēma, kas saistās ar sirds acinsvadu slimībām, jo gaļas patēriņš aug ar katru gadu, un ar katru gadu aug šīs saslimstības. Lietojot kukaiņu un kāpuru produktus, teiksim, šinī gadījumā mēs risinām tādu problēmu kā holestrīna, mazināšanas iespējas un arī šīs sirds acinsvadu slimības. Būtībā ir daudz pozitīvi aspekti, jo nāk arī šī iespēja uzņemt no koncentrāta visas šīs nepieciešamās uzturvielas pietiekamā daudzumā, un viņu absorpcija ir ļoti augsta, jo, teiksim, tie produktiem, kas nāk kā proteīna avoti no auguvalsts, ir šī problēma, ka viņi tik labi neapstrabējas mūsu organismā, bet savukārt no kukaiņiem, kā pētījumi rāda, šis rādītājs ir ļoti pozitīvs. Un tāpēc ir milzīga cerība, ka, jā, ka mēs varētu būt ēdīsim veselīgāk, pateicoties šāda veida uzturvielu avotam. Mēs droši vien varētu runāt vēl un vēl un vēl, bet tā kā tuvojamies mūsu sarunas noslēgumam, varbūt izstāstiet, kāds ir jūsu lielākais atklājums, pārsteigums savā pētniecībā, ko mums jautā Karīna no čata? Man ļoti interesanti likās atklāt sliekas, kā ļoti pūkainus kukaiņus. Es īstenībā biju pārsteigta, es, teiksim, man jābūt kā piemēram, reka man ir, tā kā es... Slieku paliku zem mikroskopa, redzat, kāda viņai smukiņas sariņi īstenībā, viņas sauc par sariņiem.
Un tā doma ir tāda, ka tev ir slieka sēņa, kā viņa izskatās. Tad, kad tu paliec kādu lietu zem mikroskopu, tu atklāji vēl vienu pasauli. Un man tas bija tik ļoti interesanti. Protams, pirms tam jau es biju uzzinājusi to, ka viņās ir daudz šīs obaltumas, jo tas bija tas pirmais stimuls, kāpēc es vispār sāku šo pētniecību. Jo tā, es viņu vienkārši darbojos vasarā un paņēmu slieku. Man domāju, jāpaskatās, varbūt, kas varētu izveidot šādu projektu no Latvijas skatu punkta. Bet tad es viņu paliku mikroskopu, tas man bija tāds, wow, super, viņai arī ir ļoti interesanti, un tas, ka viņa elpo rādu, vienkārši tādi mazi fakti, tā, ka tu to dzīvnieciņu, kāpuriņu un posmu tārpa manā gadījumā slieku, es ieraugu dabiskajā vidē, viņš ir, tur tāds maziņš tur rāpo, bet tā, ka tu viņu aiznes uz laboratoriju, tur virkne visu tādu interesantu faktu nāk laukā, un tu tā, redz, kā interesanti, un tā kā patiesībā tā zinātne ir tāda joma, kur visu laiku ir kaut kas pārsteidzošs, un tie cilvēki, kam patīk pārsteigumi un patīk atbildēt uz vairākiem jautājumiem un kaut ko jaunu uzzināt, nu, tā ir īstā vieta, jo tas arī bija mans stimuls, kā es nonācu šī vidē, tā kā es biju kā bērns, es būtībā tur arī sapņoju par kaut kādām tādām lietām, kas man ietekmē varbūt no sabiedrības puses, bet tad es sapratu, ka es esmu tāds kāpēcīgs, kurš jautā saviem vecākiem, un viņi man nevar atbildēt šiem jautājumiem. Tad savukārt nonākot laboratorijās un sākot šo te pētīšanu, saka, vau, es vienkārši biju pateikami pārsteigts, saka, oh, rekā, tas tad notiek tāpēc, un tad vēl tā zināšanas, kas tev pirms tam viņas savēlkās kopā, un tad riktīgi arī interesanti, un tāpēc saku, ja jūtaties kā kāpēcīši, tad ir īstais lauciņš, ir tieši zinātne. Karina tieši arī jautā, kāda ir jūsu ikdiena kā zinātniecei? Tā patrība negribas kādreiz ielīst aliņā un nelīst ārā, kas gan ir mūsu jau tradicionālais jautājums katrā Zoom sarunā. Jā, nu, īstenībā ir tā, ka, zinātniekam, tā arī sanāk. Ieeji laboratorijā un tad tu tur buries, tad tu tur mēģini, vienkārši ir kaut kāds jautājums, kur tu gribi saprast. Un tad tu tur liec kopā un mēģina atdodas, un tad palasti, kā tur citi darīšu. Un tas būtībā sanāk, ka tu tādā aliņā, jo tur pats arī tur darbojies, šiverēs. Un tikai tā, ka tu esi, wow, uzzinājis, tā tikai tu pēc tam vari iet uz ārpus un stāstīt un rādīt. Jo es arī domāju, tiešām tik daudz obaltumvielas varbūt pat prātā neienāktu, kad kukaiņi satur tik daudz obaltumvielas, un tad vēl virknes tas šīs uzturvielas. Tā būtība, tā darbošanās ir tā, ka tu esi kādā brīdī klusumā un mērot un ļoti rūpīgi, jo zināt, ir bezkaislīgi tiešām tur jāpieiet pie šī iekārtas rūpīgi, ar viņām jādarbojas, lai rezultāti būtu precīzi un salīdzināmi. Un pēc tam tā otra puse, kas tā publiskā, ka tu dalies ar to, ko tu esi uzzinājis un veidot kādas diskusijas vai arī vienkārši pastāst kādam citam un tu viņu ieinteresē un teiksim, tas manā gadījumā ir, es stāstu zināt par savu atklāto, tad attiecīgi man ieinteresējās studenti par to, ieinteresējās uzņēmēji, es varu arī, teiksim, jūs ieinteresēt, es saku, varbūt, ka es arī varu kaut ko tamlīdzīgi padarīt, jo tas ir tāds starp ļoti aktīvu darbošanos savietas un pirms tam rūpīgi rokoties pa zinātniskajiem rakstiem, stāvot rūpīgi pie katras iekārtas, viņu apkalpojot, liegot šo vienu skaitlīti. Tad ir tā, ka liegot vienu skaitli, man vajadzīgi vismaz pāris dienas, nu, tiek konkrēti vairs runāt par šķiedrvielām. Arī tas viss piedrās pie lietas. Un te ir tas foršais arī, ka tu vari būt gan tāds, ka tu neesi vienmēr noskrējies, vai tu neesi vienmēr, tā saka, vienā vietiņā tikai nosēdējies. Ir ļoti interesanti, ir ļoti dinamiski. Un man tas arī tas, kas saista zinātnē, tāpēc arī tas interesantais. Droši vien man vajadzētu kaut ko pajautāt arī par jūsu darbu Latvijas lauksaimniecības universitātē kā pasniedzējai. Varbūt izstāstiet par kursu molekulārā kulinārija. Iespējams, esam dzirdējuši, iespējams, neesam, bet noteikti nepārliecinoši zinām, kas tas ir. Jā, nu, es ir, teiksim, man viena daļa tiešām ir zināta, faktiski lielākā daļa ir zināta kā darbošanās, bet otra daļa ir darbs ar studentiem, kas arī ļoti aizraujoši, ļoti nāk motivēti jaunieši uz augstskolu pamatā, un ar viņiem šīs diskusijas ir, kā saka, apusēja virzienā. Es viņiem stāstu, ko es redzu, kā, un es ko saprotu, viņi savukārt man dod savu redzējumu, kas ir pilnīgi dažreiz tik neparasts un tik svaigs, ka vienkārši vau, ļoti interesanti manā gadījumā. Un studentiem es pasniedzu tādus priekšmetus kā jaunā pārtika un likumdošana saistībā ar pārtiku. Un tieši zem šīs priekšmetu jaunā pārtika, tad mēs arī skatāmies tādu lietu kā tieši alternatīvo obaltumie lavoti, ģenētiski modificēti organismi, un arī, teiksim, molekulārā kulinārija, kas, teiksim, es kā es ievēros saviem studentiem, šobrīd ir īpaši saistoši, tāpēc, ka te
nāk palīgā tās zināšanas, ko viņi ir ieguvuši jau vidusskolā, organiskā ķīmija un te stāsts par biezinātājiem, ka ar viņu palīdzību var iegūt produktus, kas ir vizuāli ļoti interesanti, varbūt pat, kā saka, kā var iekļaut ar šo te dažādu biezinātāju palīdzību, dažādas šīs te uzturvielas vienā sfēriņā, un tad attiecīgi dažādas šīs te sensorās garšas, kā viņas miksēt, tas ir iznēmē tik aizraujoši, un jaunie cilvēki uz šo ļoti, ļoti labprāt, kā saka, pavēlkās un labprāt darbojas. Būtībā tas saistošais, ka tas spektrs ar pārtikai, kā saka, ir ļoti plašs, un, teiksim, konkrēti ar šo, ar šo te, konkrēto kulināriju, kas ir molekulārā, ir iespējams saudēt resursus, teiksim, nu, tāds produkts kā ikri, kas ir delikatese, kas patiesībā ir, ir ļoti dārga un nedraudzīga priekš dzīviem organismiem, kas ir, žinīgi, gribēs jau zivīm, ar molekulārās kulinārais palīdzību, viņi var iegūt identisku pēc izvēlu aizskatu un arī pēc garšas. Un tā var turpināt arī, teiksim, pasaules kaut kādi šeit slaveniem pavāri. Viņi arī šo tieši darbojas, un tas ļoti patīk publikai. Bet to var izdarīt, kā saka, jau laboratorijā studentam esot, un to attīstot kā pētniecību vai arī kā potenciālo produktu, ko ražot. Nu, virkne visādu interesantu lietu, ko iespējams darīt, ja par to ir interese, sākot ar pārtiku, un, protams, no vidusskolas ieteikums, padomāt par ķīmijas zināšanām, kas arī ļoti noderēs. Nu, ja tas nesanāk tik labi, tad, nu, tad augstskolā tas sanāk pamatīgi, jo, lai būtu pārtikas tehnoloģijas fakultātē, nu, 7 ķīmijas būs nepieciešamas, lai to tiktu galā. Jā, diemžēl esam pietuvojušies mūsu sarunas pašām beigām, un lūkšu jūs izvēlēties jūsuprāt interesantāko skolēnu jautājumu. Jā, nu man patika tas jautājums par ekonomisko aspektu. Tas ir tik forši, ka jauni cilvēki domā par to, kā tas ir saistībā ar, labi, viens ir garšo, viens ir interesanti, bet ka tur nāk šis arī ekonomiskais aspekts. Nu, man ļoti tas tiešām saista, ka jaunieši cilvēki domā arī šo ekonomisko pusi klāt. Es neatceros konkrēti, kas tas bija par cilvēku vārdu, varbūt, ka Agnes var palīdzēt. Rendijs, man šķiet, tas Rendijs. Bija, jā. Rendijs, forši, es vienkārši, es ļoti priecīgi par to, ka tiek sakakts kopā viss gan interesantais, gan arī tiešām globāli nozīmīgas lietas. Jā, lūdzam pieteikties Rendijas skolotāju pie mums, lai nogādātu viņam mūsu pārsteigumu balviņu. Es teikšu jums lielu paldies, ka piekritāt piedalīties šodien šajā sarunā. Manuprāt, bija ļoti, ļoti interesanti. Mēs visi degam nepacietībā pagaršot kādu slieku vai kukaiņu produktu. Šobrīd kukaiņu produktu, jā. Sliekas jā, bišķiņ poņems vairāk laiku, tāpēc tas man vairāk pētniecība būs. Bet ja kāds būs gatavs, varbūt būt tā komandā testēšanai, tas man uzreiz tādu patiktos. Noteikti novēlam jums veiksmi. Un panākums turpmākajā darbībā, un tad gaidīsim kādus ekonomiskus rezultātus. Paldies! Jums arī veiksmi! Visu labu! Visu labu!